Braucot virzienā uz Zasu, Jēkabpils rajona Leimaņos ceļa malā daudz ir pamanījuši kokā veidotās latviešu etnogrāfisko rakstu zīmes. Smuki. Visādā gadījumā smukums ir kaut kāds skaists. Nav tā, ka pliks. Tā es nezinu, kas tās pa zīmēm ir. Šeit kopš pagājušā pavasara top Latviju zīmju parks. Kas tās ir pa zīmēm šeit? Simboli. Un kas te ir rakstīts? Kas tā ir? Austras koks. Pat laban ir izliktas četras zīmes, bet jūlija beigās būs vēl trīs. Saules, laimas, kā arī zalkša zīme. Vai tu zini, kādā latvieša zīmē tu tagad sēdi? Jumī. Un ko jumītis nozīmē? Es nezinu. Bet kur tu viņu esi redzējis vēl? Visādos, nu kā ir tautas, visādos tērpos ir zeķēsa iedīt iekšā. Idejas iniciatora ir Leimaņu tautas nama direktore Inita Poriete. Viņa stāsta, ka kādreiz šis laukums bijis pamests novārtā, taču ļoti gribējās to sakopt. Tādēļ aicināti talkās ejam Monarda teritorijas apzaļumotāji un projektētāji. Zasā ir tāds dainas vecums, un viņš arī ir taisījis Zasas pūces dārzu, arī no koka tur. Un es ar viņu pakonsultējos un Zasas mākslas filiāli Andris Varānu. Un tad mēs izdomājam, ka vajag taisīt no koka taisni. Visas zīmes tādas, lai būtu iespaidīgas, mastīvas un lai no ceļa varētu redzēt. Lai ilgāk kalpotu, visi simboli tiek veidoti no ozolkoka. Šis parks būs kā sava veida mācību materiāls bērniem un jauniešiem arī pieaugušajiem, kas vēlas izzināt latviešu etnogrāfisko rakstu zīmes. Par tām līdz oktobrim plānots izdot arī speciālu bukletu, kurā būs aprakstīta katra simbola būtība un pielietojums. Finansējums idejas realizācijai ir pašu Leimaņu iedzīvotāju saziedotā nauda un darbs. Tāpat nesen gūts materiālais atbalsts Jēkabpils rajona padomes rīkotajā projektu konkursā nevalstisko organizāciju izstrādātajām idejām, kurā ar šo ieceri piedalījās biedrība Akācija Plus. Kopumā Latviju zīmju parkā laika gaitā plānots izvietot 12 simbolus, taču atbildēt, kad parks būs pilnībā gatavs, vēl neviens nevar, jo tā pabeigšanai ir vajadzīga nauda. Viena šādas zīmes izgatavošana vidēji maksā 80 līdz 100 latu.